Labdien! Es esmu Evita Pīlēģe, kultūras un izglītības pētniece un karjeras konsultante. Vadības un uzņēmēju darbības vadības centrā es apmeklēju kursus interaktīvas biznesa spēles, un šie kursi manā dzīvē bija ļoti nozīmīgi un interesanti divu iemeslu dēļ. Protams, pirmkārt, es ieguvu jaunas zināšanas, jo es nāku no kultūras un izglītības sfēras, un man bija sajūta un izpratne par to, ka digitālajiem rīkiem ir ļoti liela nozīme un tie ir jāintegrē mācību procesā. Un es apguvu rīkus, par kuriem es biju tikai dzirdējusi un viņus sāku lietot. Es apguvu rīkus, par kuriem man nebija nekādas jausmas, bet noslēguma eksāmenā es jau varēju brīvi hibrīdā vidē vadīt nodarbību un esmu par to ļoti, ļoti priecīga. Bet vēl nozīmīgāks ir ieguvums, kuru es pilnībā negaidīju, un tas bija, ka es šo kursu laikā ļoti spēcināju savu pašapziņu un pašnovērtējumu. Es atceros, bija tāds interesants brīdis, kad mums bija nodarbība, kuras laikā mēs runājām par to, ka rudenī, ziemā būs krīze, energokrīze, cilvēki zaudēs darbu, būs grūti atrast jaunas iespējas, bet tieši šajā laikā es domāju par to, ka es vēlos mainīt savu karjeru, ka es iespējams vēlos iet prom no darba un meklēt jaunas iespējas. Un pēc šīs nelielās diskusijas es sāku par sevi šaubīties, vai tiešām man iet projām no uzņēmuma, kurā es esmu tik ilgi, kurā es jūtos stabili un kurā ir arī labs atalgojums. Un mums bija individuālā Zoom istabā saruna ar Irinu Balsovu par nodarbības tēmu, un es pateicu, ka īstenībā tā iepriekšējā diskusija manī radīja šaubas, vai man iet prom. Un saruna ar Irinu, mūsu programmas vadītāju, bija tik iedvesmojoša. Viņa izcēla manas stiprās puses, manas talantus, man iedrošināja par to, ka es noteikti varu pieņemt šo karjeras maiņas lēmumu. Ja es vēlos kaut ko mainīt, es varu droši to darīt, jo darba tirgu es nepazudīšu. Viņi uzskaitīja manas spēcīgās puses, un tas bija tik iedrošinoši, ka šaubas, kas man tikko bija radušās, pārgāja. Pēc šiem kursiem es sāku apgūt vienus citus tehnoloģiju kursus, aizgāju prom no darba, iestājos vēlreiz augstskolā, tagad esmu ceļā uz savu otro maģistra grādu, un esmu pilnīgi pārliecināta, ka man visas iespējas ir vaļā, un ja pirms tam es darbojos, kā jau es minēju, kultūra izglītībā, pašreiz es konsultēju cilvēkus par viņu karjeras iespējām informāciju tehnoloģijās, un tas ir kaut kas tāds, ko es negaidīju, un tas ir lielā mērā pateicoties šiem kursiem un mūsu kursu vadītāji. Es esmu ļoti pateicīga par to, un es droši varu ikvienam sacīt, ka to, ko jūs iegūsiet šajos kursos, jūs nekad neuzzināsiet. Jūs iegūsiet to, kas ir rakstīts, bet iespējams jūs iegūsiet arī daudz, daudz vairāk. Paldies! Latvijas Universitātes vadības un uzņēmējdarbības mācību centrs. Tavs izaugsmes iedvesmotājs.